Twee Latianus, twee Russianus. Weet ik Latian cool, zo'n verder met dat kan spelen, Minecraft toe. Hoe vinden ze kijk, dat het net niet voor de normale film mee eens. Nu, nee filmen. Nu, het is niet in de kamer, zo is het. Bodycams, nee filmen. Videocall. Dus, Skype. En, dat wordt problemen. Labi. Uz ko mēs pagājušajā sērijā apstājāmies? Apstājāmies mēs uz tā, ka uztaisījām tādu mājiņu un grīdu šeit nepabeidzām. Iešam rakt akmeni. Tā viņam arī iedosim. Vai parok. Paraksim iedots akmeni. Ja jūs zinat, ka pie bandikāms neraksta to ten Skype video, kā uz būdzu uzrakstīt komentāros, tas ļoti svarīgi. Es gribu dzirdēt arī Emīlu. Stūba šūdī. Labi. Nē. Ūdeni nekas. Labi. Nedaudz kogu. Man nedaudz kogu. Labi, pirku nedaudz akmes. Vajadzēs taisīt vēlāk gultas. Labi. Laikam savu visiem durvi sūkļiem. Labi. Emīlu arī lidinās ārā ar laikiem, tad, ka es nezinu, kāpēc man kaut kas notiek, ja jūs laiku izlidina ārā no servera. Vajadzēs viņu restartēt. Ja tāds būs, es uzliku uz pauzi ierakstu. Kuri. Un čak rakties kritu kirku. Uztaisīsim savu jaunu, lai būtu zobenu kādu. Mārļi. Es iešu tad viču pakalšos ar dusmīgajiem. Normāli. Dusmīgajiem tūceļiem. Вот. Вот цуцели. Ну, как они цуцели? Это сыра вайрак. Сейчас мы... Сейчас мы цуцели. Майк. Не! Тут бы цуцелось. Гуртись. А если пром гурти? Гурти! А это? Что бы гурти? Ну, от Бобби Крипер. Это Зинкер Крипер. Значит, это гурти. Мне кажется, гурти. Старый, это значит, спракс. Ладно. Индекс уровня. Надо улучшить паунд поинт. Целый шесть раз тот я номер. А ты тут где? Эмила, то подошел. Уже пьем я тумса. Да, гайшу, слышь. Уже пьем я тумса, тумса, тумса. Я шампион и Томпса. Он. Тут пошли с вами, но не ради только. Если там распакали.
Ah, il y a 100 PMI, hein. Couche tout. Oui, quand même. Bien, bien. Ma kilka. Parę oczy nie dał słowo stać. Nie ma to zewnętrz. Łata. Dawaj, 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 rację. Jestem tu jakoś lepiej. No pewnie mogę dać hitkę. Ja dziwię na to wszystko. Nie do cheaterskie. No, war, war. Aaaa, to ma to. Uzcepsim man atrejas stiklu, lai būtu no kā logus uztaisīt. Tā. Vāk, lai cepas. Tā. Laikam tūlīt arī sērija beigsies. Stūba iz zambjārā! Pagaidiet sekundi. Jā, iedodiet par to, kas tagad bija. Labi. Ar jums bija Latvijāna kolas? Uzrakstīt četā un to arī. Nu? Nu? Tā. Ei. Labi. Ar jums bija Latvijāna kolas? Un uz šitā episkā momenta beidzu sērija! Tā, tā.